Sveiki, mani sauc Gvido, jauds kokteļs un sajūtas, un šoreiz klasisks long drinks ar intensīvu garšu Ginger Mule. Manam kokteļim būs nepieciešams tīrs, kvalitatīvs, bez dažādām piegaršām degvīns. Tieši tāpēc es izvēlos Finlandiju, kurai es pievienošu svaigu ingvaru, svaigu laimu sulu, atjaucot to visu ar Ginger Ale's limonādu. Gatavojam kokteili Ginger Mule. Tam būs nepieciešama glāze, kurā mēs gatavosim highball. Nomizots ingvers, divas šķēlītes. Liekam iekšā glāzē un uz piestas palīdzību nedaudz sastampājam ingveru. Okay. Nākamais solis 20 ml laima suliņu, ko mēs izspēžam mūsu spiednītī. Labi. Tikpat daudz cukura sīrups. Un 50 ml lieliskā Finlandijas vodka. Gatavs. Pievienojam ledu. Un kā pēdējo, atjaucam ar Ginger Ale's limonādu. Maziņš striksa bāra karotīti. Visas sastāvdaļas sajaucam kopā. Dekorējam ar laima daiviņu. Un mūsu kokteils ir gatavs pasniegšanai. Dāmas un kungi, tas ir Ginger Mule, jeb latviski ingvera mūlis. Bet tas nav obligāti jāpievelka. Lai jums labi garšo!